Labdien, un esiet sveicināti raidījumā 3/4. Šajā raidījumā runāsim par vēlēšanām, kas ļoti strauji tuvojās. Un, protams, arī runāsim par daudziem citiem nozīmīgiem tematiem. Jau šī gada 24. maijā notiks Eiropas parlamenta deputātu vēlēšanas. Un apvienības apeirons tradicionālais jautājums pirms vēlēšanām ir, vai ikvienam būs iespēja doties uz sev tuvāko vēlēšanu iecirkni, lai izdarītu savu izvēli. Situācija šajā jautājumā no gada uz gadu uzlabojās, tomēr tas nav vēlēšanu komisiju nopelns vai panākums, jo tas ir tieši katras pašas pašvaldības nostāja un attieksme pret tām ēkām, kurās šie iecirkņi ir izvietoti un ikdienā izmanto citām vajadzībām. Tātad liela daļa iecirkņu joprojām būs nepieejama cilvēkiem ar invaliditāti. Ko darīt? Viens no variantiem ir paskatīties Centrālās vēlēšanu komisijas mājaslapā un noskaidrot savai dzīvesvietai tuvāko pieejamo vēlēšanu iecirkni un pierakstīties vēlēšanām tajā. Ja sākotnējo sarakstu veidojot pēc deklarētās dzīvesvietas adreses, ir ierādīts tāds iecirknis, kurš nav pieejams cilvēkiem ar kustību traucējumiem, bet šis cilvēks pats vēlās aiziet uz iecirkni, tādā gadienā ir jāizskata iespēju šo iecirkni mainīt. Jau kopš pagājušā gada ir iespēja iecirkni nomainīt internetā. Vēl, protams, pastāv iespēja pieteikt vēlēšanas mājās. Šo iespēju gan mēs ieteikt izmantot tikai tādā gadījumā, ja veselība tiešām neļauj iet ārpus mājas, lai piedalītos vēlēšanās. Turpinot par vēlēšanām, skaidrojam arī to, ko mūsu Eiropas parlamenta deputāti līdz šim ir izdarījuši Eiropas parlamentā invaliditātes jautājumu jomā. Tā teikt, vēlamies jums parādīt, ko tad īsti mūsu Eiropas parlamenta deputāti Eiropā dara. Piemēram, Roberts Zīle cītīgi strādājas ar transporta jautājumiem. Tajā skaitā arī transporta pieejamību cilvēkiem ar invaliditāti. Aviācija īstenībā manā skatījumā jau iepriekš bija stipri labāka situācija. Un te man jāsaka, ka arī Latvijas institūcijas īpašām vajadzībām cilvēkiem ļoti aktīvi strādājuši ar Rīgas lidostu, un īstenībā Rīgas lidosta šī kontekstā pat ir dabūjusi balvu faktiski kopā, kā ļoti laba pasažieru apkalpošanā ar invaliditāti. Tā pašā laikā autobusu pārvadājumos, dzelzceļu un ūdensceļu pārvadājumos šo pasažieru tiesības ir daudz, daudz vājākā līmenī, un tas ir tas, kas īstenībā nepārtraukti vijās visiem transporta jautājumiem. Tas, ka lidost un tās pakalpojumi ir pieejami cilvēkiem ar invaliditāti, lielā mērā ir tieši Eiropas parlamenta nopelns. Jo tieši Eiropas regulas ir tās, kas prasa no transporta pārvadātājiem nodrošināt pakalpojumu ikvienam pasažierim. Kā zināms, arī dzelzceļa infrastruktūra uzlabojas. Arī autotransporta pārvadātājiem tuvāko gadu laikā nāksies iegādāties aizvien vairāk pieejamus autobusus. Bet joprojām šie jautājumi ir aktuāli arī Eiropas parlamentā. Un ko jūs, Zīles kungs, turpināsiet darīt Eiropas parlamentā, ja vēlētāji jums dos vēl vienu iespēju? Katrs Eiropas parlamenta deputāts var strādāt divās komitejās. Tas ir jāizvēlās mani transports, protams, un palik droši vien ekonomiskās monetārās lietas, bet es iespēju robežās mēģināšu faktiski sekot nodarbinātības jautājumiem. Tā interesantā lieta, ko daudz varbūt nezin, ka faktiski cilvēki ar īpašām vajadzībām ir apmēram viena sastāvdaļa no Eiropas Savienības nodarbināto skaita. Protams, liela daļa tur ir cilvēki, kas jau ir pensijas gados, bet ja tas kopējais skaits ir tāds, ka tā ir viena sastāvdaļa no nodarbinātāju. Otrkārt, ļoti liels īpatsvars, protams, ir, ja nemaldos, apmēram trešdaļa no cilvēkiem ar 75 gadiem ir ar šīm vajadzībām tie, kas ir mūsu sabiedrības locekļi. Tātad faktiski jums attiecībā uz nodarbinātajiem, kuri ir īpatsvara ziņā mazāk nodarbinātie nekā veselie cilvēki, tas ir viens elements, ka jums cilvēkiem ir jārod iespēja strādāt. Un savukārt uz veciem cilvēkiem ir jāatrod droši vien mehānismi, kā viņi netiek atstumti, tad ir šīs invaliditātes no sabiedrības locekļu aktīva, relatīvi aktīvu statusu, jo ņemot vērā arī vecumu. Zīles kungs turpinās darbu pie transporta jautājumu risināšanas, taču nodarbinātības jautājumi šobrīd ir aktuāli ne tikai Latvijā, bet gan visā Eiropas Savienībā. Kā liecina deputāta rīcībā esošie dati, šobrīd Eiropā aptuveni 80 miljoniem iedzīvotāju ir kāda veida invaliditāte. Un šo cilvēku vidū bezdarbnieku skaits ir divas reizes lielāks nekā starp tiem cilvēkiem, kam invaliditātes nav. Citreiz vienkārši divi pakāpieni. Faktiski nozīmē cilvēkam ar kustību traucējumiem mūža ieslodzījumu. Līdz ar to šeit ir ļoti plaša
plašs spektrs nepieciešamu darbību, kas uzreiz ir jāsaka, lielākoties ir dalībvalstu kompetencē, bet Eiropas Savienībai, protams, šeit ir ļoti būtiski koordinējoša loma. Šadurska kungs arī norāda uz to, ka Eiropas Savienībai un Eiropas parlamentam ir jārisina nodarbinātības jautājumi, jo šī brīža statistika nebūtu nav iepriecinoša. Bet lai arī Eiropas parlaments ar dažādu akciju un normatīvu dokumentu izstrādi var veicināt dažādu veidu attīstību, gala lēmumu par konkrētiem jautājumiem jāpieņem pašām dalībvalstīm. Bieži vien atbalsts no Eiropas Savienības nāk tieši budžeta veidā. Dalībvalstīm realizējot dažādus Eiropas Savienības projektus, ir iespēja, piemēram, uzlabot vidas pieejamību vai risināt kādu citu veidu problēmas. Tas, cik lielā mērā un cik efektīvi šis finansējums tiek apgūts, ir dalībvalstu ziņā. Bet kā mums Šadurska kungs veicas ar Eiropas noteikto pamattiesību ievērošanu, piemēram, ar cilvēktiesībām vai vienlīdzīgām iespējām visiem? Nu, kā lai to saka, nu, atbilstoši mūsu nabadzības līmenim. Jo, protams, ka pēdējos gados vide ir kļuvusi daudz pieejamāka. Taču bieži vien mēs redzam, ka šīs uzbrauktuves ir tādas, kas sportiskam jaunietim, ja viņi iesēdinātu ratiņu krēslā, būtu diezgan grūti pārvaramas, nerunājot par personu ar kustības traucējumiem. Un bieži vien tā ir lielā mērā arī sabiedrības attieksmes jautājums. Jo neviens invalīds negrib, lai viņam nu, tā žēlsirdīgi uz katru soļu mēģināt palīdzēt, piepalīdzēt, vai tev to nevajag, vai tev šo nevajag. Nu, tie ir vienkārši tādi paši sabiedrības locekļi kā visi, un līdz ar to attieksme ir jābūt tādai kā pret visiem. Tur nevajag ne pārspīlētu žēlīgumu, nu, ne arī vienaldzību. Protams, tas ir tieši tas, ko ik viens vēlas dzirdēt. Bet ko pats Šadurska kungs Eiropas parlamentā ir darījis, lai veicinātu vienlīdzīgu attieksmi pret visiem? Es esmu vairāk pievērsies jautājumiem, teiksim tā, kas ir pirms invaliditātes. Proti to slimību precīzas un laicīgas diagnostikas, adekvātas ārstēšanas un rehabilitācijas jautājumiem, lai cilvēks nekļūtu par invalīdu. Konkrēti runa par reumatiskajām un muskuloskeletālās sistēmas slimībām, kas ir patiesībā vislielākais invaliditātes cēlonis Eiropas Savienībā, tai skaitā arī Latvijā. Eiropas Savienība agrīnas invaliditātes iegūšanas dēļ zaudē aptuveni 2% no visu valstu iekšzemes koproduktu summas. Tas ir ievērojams skaitlis un nevaram noliegt arī, ka iespējams invaliditātes novēršana varētu būt ļoti nozīmīgs Eiropas parlamenta uzdevums. Dārgie skatītāji, vēlējāmies jums parādīt, ka mūsu Eiropas parlamenta deputāti tiešām nodarbojas ar lēmumiem, kuri ikdienā ietekmē mūsu dzīves. Tāpēc aicinām ikvienu piedalīties gaidāmajās vēlēšanās, protams, vispirms rūpīgi izvērtējot, kuram uzticēt mūsu pārstāvniecību šajā augstajā institūcijā. Un tagad no politikas pie kultūras. Rīga 2014. Gadā ir Eiropas kultūras galvaspilsēta. Gan apvienība Apeirons, gan arī raidījums 3/4 ir saņēmis vairākas vēstules un zvanus par to, vai Rīga 2014 pasākumi ir ērti pieejami arī cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Kā apgalvo Rīga 2014 pārstāvji, pasākumi lielākoties notiek teātros, muzejos un operā, kur lielākā daļā gadījumu vides pieejamība ir nodrošināta. Arī esplanādē, kur no aprīļa beigām norisināsies liela daļa kultūras programmas, būs iespējams iekļūt ikvienam. Kultūra nepazīst robežas, jāsaka tā, un tas ir tas pozitīvais vēstījums visiem, ka kultūra nepazīst robežas, un mēs aicinām piedalīties ikvienu. Un neskatoties un nepēc ādas krāsas vai invaliditātes vai etniskās piederības vai valodas barjerām, līdz ar to mūsu Eiropas kultūras galvaspilsētas programma ir pietiekoši demokrātiska, līdzsvarota, atvērta, tostarp arī runājot par maksas un bezmaksas pasākumu pieejamību, lai ik viens varētu mūsu Eiropas kultūras galvaspilsētas programmā atrast sev interesantās lietas. Situācija ar kultūras galvaspilsētas pasākumu pieejamību nesot ideāli, bet gan laba. Ceram, ka tiešām ik viens varēs sev atrast interesējošus pasākumus un spēs arī tajos fiziski iekļūt. Noteikti iesakām šādas iespējas izmantot. Uzzinājām, ka ir tāda institūcija Nacionālais integrācijas centrs, un devāmies skaidrot, kas tas tāds īsti ir. Nacionālais integrācijas centrs ir projekts, ko īsteno Sabiedrības integrācijas fonds. Labi, tas ir projekts, tā nav institūcija, bet tomēr par to nedaudz plašāk.
mēs sniedzam pakalpojumus trešo valstu valsts pietrīgajiem, kas varētu viņus interesēt par tādiem jautājumiem kā uzturēšanās atļaujas, par darba atļaujām, par apmācības iespējām, izglītības iegūšanas iespējām, par to, kā atrast darbu, par karjeras iespējām. Tātad mums ir arī konsultants, kas nodrošina konsultācijas par karjeras iespējām, kā veiksmīgāk sagatavoties darba intervijām. Nacionālais integrācijas centrs arī nodrošina cilvēkiem jurista un psihologa konsultācijas. Kā arī projekta ietvaros tiek veiktas dažādas sabiedrības informēšanas aktivitātes. Katrā ziņā vajadzētu būt tā, ka tiek izdarīts visai daudz, lai integrētu Latvijas sabiedrībā trešo valstu valsts piederīgos. Kā atzīst centra darbinieki, visbiežāk runa ir par Krievijas federācijas iedzīvotājiem. Taču ir daudz gadījumu, kad palīdzību lūdz cilvēki, kas uz Latviju atbraukuši no tādām valstīm, kuru atrašanās vieta jāmeklē kartē, jo iepriekš par tām nemaz nav dzirdēts. Noteikti būtu jāatnāk pie mums uz centru. Mums ir konsultants, kas šajā jautājumā šim cilvēkam var palīdzēt. Tātad vispirms noskaidrot, kādā jomā šis cilvēks varētu strādāt, vai tas vai viņu izglītība atbilst šai viņu izvēlētajai profesijai. Ja ir nepieciešams, mēs piedāvājam veikt arī testus, kādā jomā cilvēks var strādāt. Un tad attiecīgi palīdzam sagatavot, teiksim, pieteikumu vēstuli, teiksim, kādam attiecīgajam sludinājumam, ja konkrētā vakance, teiksim, ir pieejama šim te cilvēkam, vai viņi ir izsludināti, vai konkrētā iestāde, vai institūcija, vai darba devējs meklē konkrētu kaut kādu speciālistu. Iespējams, ka mūsu raidījuma 3/4 skatās arī kāds trešās valsts valsts piederīgais, un viņam ir sakrājušies jautājumi. Šos jautājumus līdz 30. jūnijam ir iespēja atrisināt Nacionālajā integrācijas centrā. Kādā no iepriekšējiem raidījumiem Sintī viesojās Rīgas zooloģiskajā dārzā. Un jau tad novērtējām Rīgas zooloģisko dārzu kā ļoti labu vidas pieejamības piemēru. Un izrādās par šo neilgo laiku, tas ir kļuvis vēl draudzīgāks. Pie ieejas rāpuļu mājā dažas pakāpienas ir nomainījusi ērta, visiem standartiem atbilstoša uzbrauktuve. Pakāpieni kā vēsturiska vērtība gan nekur nav pazuduši. Tie ir turpat tikai zem zemes. Mūsuprāt, ļoti veiksmīgs risinājums. Rīgas zooloģiskais dārzs ir diezgan jau ilgstošus gadus. Metodiski strādā, nevis čīks, ka vai mums nav lielas naudas, lai visu apgāstu, bet metodiski strādā pie vidas piemības uzlabošanas un arvien draudzīgāks un draudzīgāks paliek. Nekad nebija redzējis, varēs redzēt lāci Bruno, jo tur tā akmens mūris ir tāds, neredz pāri. Šobrīd ir uztaisījis tas stikla tāds fragments ieliks tajā barjerā. Un forši un pa pirmo zortu. Un šitais variants ar to universālu dizainu, ar vēsturisko dabūvi. Un kā to pielāgot, ja? Es uzskatu, tas ir pats piltākais piemērs Latvijā šobrīd. Ir izveidot uzbrauktuve, lai nāktu pretī cilvēkiem ratiņkrēslos un jauniem vecākiem, kas stumj bērnu ratiņus. Un tas ir ļoti liels prieks. Tas ir mazumiņš mūsu visai Latvijai un Rīgai, bet tas ir tāds, man liekas, kārtējs signāls par to, ka vispār sabiedrība par to domā. Jauniem vecākiem tas ir svarīgi, tāpēc, ka tiklīdz bērniši piedzimst, tu netiec ārā no mājas, ja tev nav ratiņu. Un ja tu pārvietojies ikdienā ar ratiņiem, tad tu tiec tikai tur, kur tu vari iebraukt. Vai nu arī stiep rokās ratiņus. Ir arī, protams, mūsdienās mammas ir ļoti stipras un stiepja arī uz, nezinu, kuro stāvu ratiņus ar rokām. Bet mēs priecājamies par katru vietu šādu, kas padomā tomēr par to ieju, lai liktu vecākiem justies laipni gaidītiem un ērti doties ārā no mājas. Šobrīd 90% no zooloģiskā dārza ekspozīcija ir pieejams ikvienam cilvēkam. Ar katru šādu projektu, protams, šis procents arvien vairāk tuvojas 100% atzīmei. Arī, piemēram, šādas norādes var palīdzēt ikvienam ērtāk justies. Nē, nu redziet, attieksme. Cilvēki jau ir tā. Ja mēs kādreiz runā par vidas pieejamību, uzreiz visi sāk skaitīt. To nevar, tur ir vēsturisks, tur ir tas, tur ir izmaksas, tur ir tas. Tādā veidā es teiktu tā. Kas negrib darīt, tas meklē iemesli nedarīt. Darītāji ņem un izdara. Tas ir šitais gadījums. Tātad jau pavisam tuvā nākotnē Rīgas zooloģiskais dārzs varētu kļūt par pirmo pilnībā pieejamo brīvdabas atpūtas objektu. Tas būtu liels notikums Rīgas zooloģiskajam dārzam un vēl viens iemesls, ar ko lepoties. Paldies, ka skatījāties raidījumu 3/4. Nākamajā reizē stāstīsim par to, kā mūsu filmēšanas komandai gāja Norvēģijā. Priecīgs jums svētkus un tiekamies jau nākamajā reizē!